Šorīt 7:00 no rīta saņēmu, jo regulāri tā informācija tiek atjaunot tieši par vakcinēšanu. Zemnieku-Kurzemes reģionālās slimnīcas valsts priekšsēdētājs man atsūtīja e-pastā, kurā ir teica, ka Kurzemē un Vidzemē šobrīd ir vislielākais vismaz vienu vakcīnu devu saņēmušo cilvēku skaits. Uz 20. aprīli, ja tā var teikt, Kurzemē ir 13,2% no visiem iedzīvotājiem, bet Vidzemē 13,3%. Dienu iepriekš nedaudz bija Kurzemē, tātad arī liels darbs tiek darīts no Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas puses, lai cilvēki, kuri vēlas, viņi tiktu vakcinēti. Sākot ar 3. maiju, Latvijā būs pieejams daudz lielāks vakcīnu skaits, pamatā tas būs Pfizer's. Tomēr 100% to masu vakcinācija vēl šajās dienās nesāksies, jo tiks vērts vaļā jauns vakcinējumā grupas. Slimnīca ir vakar sekmīgi pievienojusies tā jaunajai Vivat sistēmai, kas ir izveidot, lai atvieglotu iedzīvotājiem pieteikšanos vakcinācijai gan masas vakcinācijas centrā, gan arī ģimenes ārstiem. Ja šobrīd, piemērot, iedzīvotāji var attālināt pieteikties vakcinācijai tieši uz šo sev vēlamajā laikā, ja vien viņš atbilst kādā no tām prioritārajām grupām. Skaidrs, ka tuvāka laikā sekos informācija, piemēram, kā es pats esmu, es teicu, pieteicies 5. februārī, 23. martā. Es saņēmu gan īziņu, gan ēpas no Veselības ministrijas un no tā centra, ka gaidiet jūs tūlīt vakcinēs jūs ģimenes ārsts 23. martā. Pat nedēļas nogalē es lasīju ministra informāciju, ka visi ģimenes ārstiem šonadēļ tiks piegādāts vakcīnas. Tā kā es nesvaru, vai man atkal jāiet tajā vīvatā, vai es gaidu tomēr savu ģimenes ārstu zvanu, bet jāsako Ventspilniekiem informāciju, jo arī tālākais būs, kā Lāčkungs teica, viņam ir gan slimnīcas mājaslapā, gan arī mūsu Ventspils LV mājaslapā visu laiku cilvēkiem jāsako tā informācija, jo viņas laiku tiek aktualizēta. No 20. aprīļa ir formāli atvērta, ja tā var teikt, vēl viena liela vakcinējama grupa, 5. grupa, kas sevī ietver praktiski visas operatīvos dienas un dažādu nozaru kritiskos darbinieku. Mēs lasam tur iekšķēt, ministrijas uguņdzēsēji un tā tālāk. Ventspilī mēs plānojam šīs grupas iedzīvotājus sākt vakcinēt nākamajā nedēļā, atbilstoši sarakstiem, un pieejama vakcīna daudzumam ir. Un atkal jāseko informāciju, ja tuvākajās dienās Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas sniegs informāciju par šīs grupas iedzīvotāju vakcināciju. Neskatoties uz joprojām ierobežoto vakcīnu skaitu, slimnīca ir strādājis un piesaistījusi papildus vēl 360 vakcīnas Pfizer. Un šo piekdienu, tas ir rīt, strādās masas vakcinācijas punkts. Sportnamā centrs ir, kurā pēc saņemtajiem sarakstiem, ko slimnīca ir saņēmusi, ir plānots ir vakcinēt vēlēšanas komisijas darbinieks un ir citas atļautās prioritārās grupas. Saņemts ir saraksts, un no tā saraksts notiek tagad apziņošana un plānots ir rīt piekdienu tiks vakcinēt attiecīgās prioritāru grupu pārstāvju. Tāpat tas ir sekmīgi darbojas ir masu vakcinācijas punkts Talsos, kur vakcinācija veids Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas arī. Un vakar tika novakcinēta 318 prioritāro grupu Ziemeļkurzemes iedzīvotāju. Tuvākā laikā būs tāda, ir šobrīd tāda iezīmējas tāds veids, ka tuvākā laikā uzņēmumiem un iestādēm būs iespēja pieteikties kolektīvo vakcināciju. Tas ir būs divas iespējas, vai nu vienoties ar vakcinētāju, šī gadījumā tas ir Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca, par izbraukuma vakcināciju uz vietas uzņēmumā, vai arī tiks organizēt šī vakcinācija sportnamā centrs. Tāda ir tā aktuālākā informācija, ko šorīt es saņēmu, ir tā kā lūdzu visiem sekot līdzi. Informācija, ko regulāri mēs centīsimies ievietot gan slimnīcas mājas lapā, gan arī www.ventspils.lv. Tiešām tā informācija, es domāju, kas saka, ka viņa jau mainās, ir, kā Pēteris teikt, daždien situācijas hokejā mainās. Jāsaka līdzi. Izglītības iestādes mums strādā, jo mums ir tā 14 dienu kumulatīvā saslimstības Latvijas administratīvā teritorija uz 100,000 iedzīvotājiem. Mēs redzam, ka šeit tikai vairāk kā 70 saskaitīja uzskaitīs pašvaldības. Mēs esam pēdējā vietā un šoreiz tā pēdējā vieta ir laba. Jo tas rādītājs ir 136, tas ir 14 dienu laikā, kas ir saslimuši, un tas ļauj mums izglītības iestādēm strādāt nākošā nedēļā.
Tātad vienkārši Tamanas kundze mums stāsta, ka katra nedēļas vidū, trešdienā, tiek publicēts šis slimību profilaks koordinācijas centra dati, un pēc tā tu saproti, ko tu darīsi nākošā nedēļā. Ja tā robeža ir, piemēram, tur var redzēt Liepāja 250, Liepājā vēl ir augstākās nav. Nu, šeit nav visas, ir, jo tāda piezīme ir rakstīta, ka informācija PIS pašvaldības uzrādīts, jo informācija norādīta par pašvaldībām, kurās 14 dienu kumulatīvās saslimtības gadījumu skaits ir vismaz 15. Nu, ir jau kaut kāds vēl arī, kas tā. Bet nu, mēs esam tur, kur un skaidrs, ka nākošu nedēļu skolas un vispārējais strādās. Un nevar cilvēkiem, es zinu, ka, protams, būtu normāli plānot, kas notiks aiznākošu nedēļu, kas pēc divām nedēļām notiks pēc trijām, bet, diemžēl, jāsako līdz šim rādītājiem. Un tad var saprast, kas notiksies nākošā nedēļā. Izglītības iestāde ļoti uzmanīgi iestādēs pie šo izglītības pārvaldu veikšo rutīnas skrīningu pirmškolas izglītības un vispārējās izglītības pedagogiem un arī pāriem darbiniekiem un arī 12. Klases skolēniem šis sieklu tests, ko veic katru nedēļu. Iepriekšējā nedēļā tas tika veikts 13. 14. aprīlī kopā 1019 testi un neviens ļoti labi, ka neviens nav Covid pozitīvs gadījums. Pedagogiem un pāriem darbiniekiem 861, 12. Klases skolēni 158. Šonedēļ šie testi ir veikti 20. 21. aprīlī, tad vakar aizvakar.